Re, viss ēters ir te! Rīgas doma spērusi platu soli pretim pieminekļu Pārdaugavā nojaukšanai. Ārkārtas sēdē šo pēcpusdienu doma uzdeva pieminekļu aģentūrai veikt visas nepieciešamās darbības monumenta nojaukšanai. Pret šo lēmumu iebilda dažas opozīcijas partijas. Turpina Madara Līcīte. Lai izvairītos no iespējamām provokācijām, Rīgas doma par pieminekļu nojaukšanu lēma attālinātā sēdē. Atsevišķi opozīcijas deputāti mēģināja lēmumu pieņemšanu novilcināt ar vairākiem ierosinājumiem, taču tas neizdevās. Šis nav tikai Rīgas jautājums, es domāju, šis ir nacionāla līmeņa jautājums, jo daudz arī iedzīvotāji ir izteikušies par to, ka viņi nevēlas redzēt šās okupācijas laikmē veidotas objektus. Opozīcijas, Saskaņas un Krievu Savienības deputāti apelēja, ka pieminekļa nojaukšana tikai šķelšot sabiedrību un mūsdien Krievija nav Padomju Savienība. Ja kaut kas vēl nepatīks, mēs visu jauksim nost. Nu, vienkārši nu, jums daļa pazīstama cilvēku, jums nāks un prasīs vēl kaut ko nojaukt. Varbūt daudz tavu mājas, ļoti daudz no padomju laikiem ir palikušas. Šodienas lēmums ir ļoti liela kļūda. Un man ir sapīgi redzēt, ka jūs to pieļaujat. Novietojat Lēnas darbības mīnu zem Rīgas un Latvijas valsts. Par pieminekļa demontāžu līdz ekspozīcijas deputātiem balsoja arī gods kalpot Rīgai frakcija, bet koalīcijas deputāti Laima Geikina atvainojās par ziedu novākšanu pie Pārdaugavas pieminekļa. Mēs norobežojamies no padomju mantojuma un šodien Puķina Krievijas. Vēlos atvainoties par to, ka ikdienas darbu rutīnā 10. maija ziedu novākšana notika tā, ka es nebūtu gribējis, lai manas ziedas novāc. Tas, kas notiek 9. maijā, ir pilnīgi skaidrs, ka tas vairs nav piemiņas jautājums. Tas ir cits jautājums, tas ir impēriskas, reliģiskas pielūksmes jautājums. Par lēmumu balsoja 39 domnieki, bet pret bija 13. Padomju pieminekļa demontāžai atbalstu Rīgas pieminekļa aģentūrai sniegs pilsētas attīstības un īpašumu departamenti un pašvaldības policija. Rīgas mērs sēdē norādīja, ka šo domas lēmumu pieminekļa aģentūrai būs arī jāapzina tas, cik maksās pieminekļa nojaukšana, norādot, ka tas nebūs lēti. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.